Esiet sveicināti nedēļas vidū. Rudenīgi drēgnais laiks tā vien mudina ietīties siltā segā kopā ar karstu tējas krūzi rokās. Nu, ko lai notiek? Iekārtojieties ērtāk, lai noskatītos Talsu televīzijas ziņu raidījumu. Un tā šodienas raidījumā piedāvājam. Talsu novada bērnu un jauniešu centrs atgriežas rekonstruētajā mājvietā. Aktīvās atpūtas cienītājiem tagad lielākas iespējas. Un klientu labsajūta Ķīvīšu krogā ir visaugstākajā vērtē. Vairāk kā 500 dalībnieku un 30 Talsu novada bērnu un jauniešu centra darbinieku atgriezušies savā iepriekšējā mājvietā. Tā ir vieta, kuru vasaras sākumā uz laiku nācās pamest, lai atgrieztos divreiz plašākās, gaišākās un modernākās telpās. Šodien mēs esam sanākuši kopā, lai atvērtu jaunu lapusi Talsu novada bērnu un jauniešu centra attīstībā. Rekonstruētajās un jaunizveidotajās telpās divos stāvos tagad ir semināru un apmācību telpas, informācijas centrs, kā arī vieta, kur jaunieši var aktīvi pavadīt brīvo laiku. Jauniegūms ir arī telpa jauniešu izmitināšanai, modernais lifts un aprīkojums, kas līdz šim bija trūcis. Palikām gan savās mīļajās telpās, bet jau daudz plašākās, gaišākās, izremontētās ar siltu jumtu, ar nomainītu apkuri, ar burvīgu zāli, jo, ja man prasa, kas man vislabāk patīk, man tiešām patīk vislabāk mūsu aktu zālīte, kura ir maza, bet kura ir skatuves, kuras var izdejot pat jauniešu deju kolektīvs. Man liekas, ka varētu vairāk tieši arī būt tādi pasākumi, kurus jaunieši jauniešiem organizē. Tās varētu būt mazās mūzikas grupas, kas uzstājās. Tie varētu būt nelielie jauniešu koncertiņi, kuriem nebija iespēja vecajās telpās. Un ja tas jau notiek kaut kur citās telpās, tas tomēr jau vairs īsti nav tas, ko mēs gribam. Un tagad ir tā iespēja piesaistīt tātad jaunas šīs aktivitātes, kuras būtu atkal pašu jauniešu radītas, meklētas, ja, bet tiešām šis jaunietis jaunietiem. Un tas, man liekas, ir ļoti liels ieguvums. Vairāk kā 20 dažādu interešu un neformālās izglītības nodarbību. Tāpat tiek koordinēts audzināšanas un jaunatnes organizatoriski metodiskais darbs ne tikai Talsu, bet arī Dundagas, Rojas un Mērsraga novados. Jaunās telpās dzims jaunas idejas atkal. Tagad, kad būs pasākumi, ko taisīs tieši tas es līderu kabinets, mēs noteikti apmeklēsim no Mērsraga. Tu gaidīji šo projektu? Jā. Mums bija vasaras akadēmija. Nometne. Un jau tajā mēs runājām par to, kad būs jauno telpu atklāšana, un visu to gaidīja ar lielu sajūsmu. Viena no aktīvākajiem un netradicionālām idejām bagātākie nenoliedzami ir jauniešu apvienības TAS ES dalībnieki. Viņi centra telpas izmanto ne tikai dienā, bet arī tumšajā diennakts laikā. Mums patīk projekts rakstīt pa naktīm. Tagad arī bērnu jauniešu centrā būs gultas vietas, mums būs iespēja palikt pilnvērtīgi pa nakti, arī virtuve ir iekārtota. Līdz ar to mums ir daudz plašākas iespējas. Jo iepriekš mēs bijām tādā mazā telpiņā, tad tagad mums ir jauniešu apvienībai tas ir vismaz trīs reizes lielāka telpa, kur mēs visi varam pilnīgi droši satilpt un nav jāstraucās par gaisa trūkumu vai tādām lietām. Pirmās aktivitātes patiesībā jau ir notikušas, jau ar jauniešiem aktīvi darbojamies un šobrīd jaunieši ir rakstīni jauniešu iniciatīvas projektu un tāpat arī ir jau padomā arī uz priekšu dažādas aktivitātes noticis arī jau pirmais jauniešu ikmēneša seminārs, kur viņi arī izteica tās savas vēlmes, ko tad viņi šogad gribētu paši organizēt un kas tad būtu tie pasākumi, ko viņi vēlētos šajā mācību gadā. Projekts, kur kopējās izmaksas ir vairāk kā 302 tūkstoši latu, tiek īstenots ar Latvijas un Šveices sadarbības programmu. Vairākā puse līdzfinansējuma ir pašvaldības pārziņā, bet atlikušo sedz Šveice. Izglītības un zinātnes ministrs savā apsveikuma vēstulē vēlēja, lai katram jaunietim vienmēr centrā atrodas vieta, kur realizēt un pilnveidot savas ieceres. Thank you.
heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift, the Daca Mīriņa, Eva Jurčenko, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Vilkmuižas ezera apkārtne ir pateicīga vieta dažādām sporta aktivitātēm. Turpmāk skrējējiem, nojotājiem un cita veida sportisko aktivitāšu cienītājiem būs daudz lielākas iespējas. Projekta Vilkmuižas ezera apkārtnes labiekārtošana gaitā veikta kultūras pieminekļa Vilkmuižas ezera senkapi, apkārtnes vides sakopšana, ainaviski to pilnveidojot un rekonstruējot gājēju celiņu, kā arī izveidojot laipu skatu platformu uz ezeru. Tāpat aktīvā pastaigu taka tagad papildināta ar ārā trenažieru laukumu. Šī iecera radās tā, kad pa šo celiņu diezgan bieži sanāca braukt ar riteni un mazo puiku un Un tad es noskatījos, ka šo vietu vajadzētu attīstīt vairāk, pat cik te ir blakus arī bērnu rotaļu laukumiņš, skateparks, tirgus. Ir arī tā, kas to filtmoju žezeru un to daudz izmanto nūjotāji, skrējēji. Un tad, lai attīstītu šīs sportiskās aktivitātes, gribējās, lai arī ārā trenažieri būtu. Vilkmuižas ezera apkārtnes sakārtošana bija nozīmīga, jo tā ir kultūras pieminekļa Vilkmuižas ezera senkapi aizsargjoslā. Tāpēc jebkurš garām gājais priecājas, ka par vienu sakoptu vietu pilsētā vairāk. Ir ļoti labi, kad ir sakārtota vide un kad jauniešiem ir, kur savu fizisko izlikt nevis iet un demolēt apkārt savu pilsētu. Tas jau ir labi, kad attīstās un kaut ko būvē un kaut ko domā. Tas ir tāpat tā kā ielu vingrotāji kaut kas līdzīgs. Nu, jo vairāk cilvēkam ir visādas iespējas, jo viņš var arī izvēlēties ar sevišķi jaunieši. Ne tikai jauniešiem, bet pilnīgi visiem, arī manu vecumu cilvēkiem. Un ja būtu iespējas, es labprāt nākt un arī darbotos. Nu, gaļu arī varbūt atbraukšu kādreiz padarboties. Nu, visiem, lai ir ko darīt, lai muļķības nenāk prātā. Jūs vēl gribētu, lai vairāk šādas vietas ir? Bet, protams. Un ja ir iespējas, tad tomēr ar vienu vairāk tādus vajadzētu. Jo varbūt prieš visas pilsētas tas ir par maz. 24. septembrī notika objekta pieņemšana eksploatācijā. Objektu vērtēja būvvaldes komisija, pieņemšanā piedalījās arī būvuzņēmēju pārstāvi, kā arī citas ar projektu īstenošanu saistītās personas. Būtībā mēs domājam ļoti bieži par maziem bērniem, bērnu rotaļu laukumu vairāk izskan, jo teiksim tā, uzstājīgāks ir jaunas mammas, ko arī var saprast, jo bērniem nav kur rotaļāties, taču neviens nedomā par to, kā jau lielāki bērni varētu atpūsties, jo viņi paši atrod, kur atpūsties, ja nav tādas vietas, un arī nedomā par pieaugušiem un aktīviem cilvēkiem. Nu, tad šis ir pirmais tāds stūrītis, kurā mēs esam tagad padomājuši par to, lai varētu jau lielāku bērnu sevi izvingrināt. Objekts nodots iedzīvotāju lietošanai, taču kāds nereti gadās ar laiku, tīši vai netīši, jauniegūtās ekstras mēdz sabojāties. Šī ir būvniecība. Un būvniecībā ir garantija. Garantijas laikā, protams, būvnieks skatīsies, taču, ja tas būs ļaunprātīgi lausts, protams, to būvnieks nevar atbildēt. Līdz ar to, protams, tiks nodrošināt novērošanu un domāsim par to, lai tur būtu atpazīstami, kas to dara. Ļaunprātīgs izpausums, nu tāds ir visur bijuši un par tā mēs nevaram runāt. Taču par drošību gan es gribētu runāt. Es esmu pat novērojis, ka mazi bērni. Un šiem trenažieriem rāpo un spēlējās nav. Maziem bērniem mamām ļoti jāskatās, lai nebūtu traumas, jo trenažieris iešūpojoties šūpojās. Un ar lielu spēku var trāpīt bērnam mugurā vai kājās vai rokās un izraisīt traumas. Projekts īstenots pateicoties Eiropas lauksaimniecības fondu lauku attīstībai un tā kopējās izmaksas ir gandrīz 33,900 latu, no kurām attiecināmās izmaksas ir 14,000, bet Eiropas Savienības atbalsts 12,6000 latu. Daca Mīriņa, Eva Jurčenko, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Kafejnīcu ķīvīšu kroks nezina tikai retais. Uzņēmēja Evita Foņina atklāja, ka laika gaitā klājies visādi, taču viņa nekad nav domājusi apstāties pie iesāktā.
Ideja par kafejnīcas ķīvīšu krogs izveidi radās tās tagadējās īpašnieces Evitas Afoņinas mammai. Tā kā jaunietei bija nepieciešams darbs pēc vidusskolas absolvēšanas, tad viņas mamma sagādāja šo iespēju strādāt, dibinot ēdināšanas pakalpojumu iestādi. Sākumā bija tā, kad man bija baili iet vispār pie cilvēkiem un runāt. Godīgi sakot, bija jau arī tā. Bet viss tā sagrozījās, kad vienā reizē man bija jāiet aiz lec un pašai bija jāstrādā. Noteikti, ka bija kāds slims vai kāds nevarēja pārā strādāt, un es biju spiesta vienkārši pārkāpt pāri un iet pat. Kafejnīca atradās vienā ēkā ar tautasnamu, taču strādājot un attīstot ēdināšanas pakalpojumus, vajadzēja rast gan plašākas telpas, gan arī piesaistīt jaunus darbiniekus. Tāpēc tika izveidots Eiropas Savienības līdzfinansētais projekts, un ķīvīšu kroga īpašniece īstenoja savas ieceres. Visādi ir bijis, bet nu tā, ka tam kaut kādā brīdī līdz tam, nu, tā kā viss metam mieru un daram kaut ko citu, tā nav bijis. Tas nav tas vieglākais biznesis, jāsaka. Viss iet uz priekšu, viss attīcās, viss mainās. Man liekas, ka brīžiem cilvēks ir gudrāks par dažu labu pavāru vienā mirklī, jo internets pilns, recepts, tur var variēt. Dievs, tas jau vairs nav tā, ka jāpēr grāmatas un jāstudē pavāru mākslas. Īstenojot projektu, svarīgi bija rekonstruēt lielo zāli, lai varētu rīkot pasākumus turpat kafejnīcā. Kā arī būtiski bija atvieglot kafejnīcas darbinieku pārvietošanos, apkalpojot klientus. Tādējādi tika ierīkotas papildus durvis, lai netraucējot pārējos apmeklētājus iekļūtu virtuvē. Kā jums patīk strādāt, kad atnāk klients, kad zina, ko viņš tieši grib, vai arī atnāk un izdomājiet paši? Ir labāk, ka zina, ko grib. Tā ir varbūt vieglāk. Tad nav īpaši uz to, tā kā, nu, jā, es mīstu, zinu, ko vēlās, tad tas arī ir pieejams, un tas ir tik un, bet ja ir tā, kad ir jāizdomā, tad atkal tas robežs, nu, cik plaši var piedāvāt. Evita atzīst, ka komandā svarīgi ir nemitīgi attīstīties un strādāt, lai pilnveidot kopīgo darba rezultātu. Es varētu teikt, ka priekšnieks, tas varētu būt tas viens no stiprinātājiem, jā. Tas, kad gribas izdarīt vairāk, kā var izdarīt, varēt un prast, reiz. Man liekas, nu, ja arī es kaut ko nezinu, tad es uzzinu un es daru un es izdaru. Nu, neapstāties pie kaut kādiem, es to neesmu darījusi, ja? Man nesanāk. Ja nemāk, tad iemācamies un darām. Kafejnīca ķīvīšu krogs atrodas zemnieku saimniecības paegļu īpašumā. Tajā nodarbojas arī ir lauksaimniecība un agrāk arī cūkkopība, bet pašlaik paegļos tiek audzēti graudi. Jūs izmantojat arī paši audzētās produktus? Nu, tādās nelielās devās. Nav tas tā, ka ja mums ir kaimiņos saimniecība, kas audzē dārzeņus, tad mēs arī viņus atbalstam un realizējam viņu dārzeņus. Klientu apmierinātība ir pats svarīgākais ķīvīšu kroga saimniecei. Ja apmeklētāji pasakās un sola braukt vēl, tas arī mūdiņas strādāt un attīstīties tālāk. Un Evita apzinās, ka viss tiek darīts pareizi. Acīm redzot, tie labie vārdi ir tas stimuls iet uz priekšu un attīstīties un darīt vairāk un labāk. Laikam jau jā, uz vietas stāvēt nevar nozīmē, ka tā uz vietas jau tā kā grimsti, vai ne? Nu, tad visu laiku jāizdomā kaut kas. Jaunajiem uzņēmējiem Evita novēl neapstāties pie iesāktā un realizēt savas idejas, jo ar ieguldīto darbu var daudz paveikt. Arī viņa ir piedzīvojusi dažādas brīžas, bet nereizi nav apstājusies pie paveiktā. Eva Jurčenko, Jurgis Rudaks, Talsu televīzija. Trešdienas raidījums ir izskanējis. Paldies, ka bijāt atkal kopā un uz tikšanos nedēļas izskaņā!